Tā kā
domāju, paskaties, cik man ļaunīgi zobi. Un acis, kāds acis burvīgi daudz spīd. Tāpēc tam tās bērni. Tāpēc un tā, skaties, man acis ir trīcis bailes. Un sāk tālāk dzītāk piesaku. Lai zinu, kur cepēties, meklēju. Netaisnus, balus. Tev par pārnības piegādātā. Ej un meklē pats. Protams, iešu. Tas ir katra kārtīgi bildi bodi jautājums. Vai tad tu nezinu, kad viss katrā pasakā, vai nu vilks kaut ko noķer, vai abrī. Labākajā gadījumā tas ir kāds dumšīs kā mēs saķis, vai mīgs vecmāmi. Slikākajā trīs nekaunīgi sirēni. Tad nu es skrienu tā eglīte. Cuckoo.
jāņos. Kopš kura laika tad vecums skaitās tāds? Un pār Ziemassvētku dziesmā arī tu man te nemaz nekļāpā. Es tās esmu dziedājis daudz vairāk reizi nekā tev skojas darbas. Krīdu tā, viņa mani te nav mācīt. Ja tu būtu zinājis dziesmu, tad būtu atbrauc skamanā ar priekšā aizvilcīmu vēļiņu un sapnies ar velsipēju, kā tāds tīvi. Nu, bet tā, ka ir ļoti veca dieta. Kur tu šajos laikos dzīvu zirgu dabūsi? Labākajā gadījumā no kaimiņa varētu sarunāt božu. Nu, bet ne jau zirgu. Yeah.
šitā paaugstu klasi, tu tikai cienu netraucē. Varbūt tu varētu atrast savus mākslinieku un mēģināt izpētīt.
Pašai saknei viņš, ir eglītī mums nocietis, pašai saknei viņš.